Esam tirdzniecības centrā Sāga, atnākuši uz Jakabpilsnu, akcijas tāpā jūgās kaut kādas iegrieztas ir pavasara laikam, nu, testējam jaciņas un biksītes un ūziņas. Man šodien uzdevums ir atrast kaut ko, Jakabpilsnu atrast kaut ko šaušanas jaunajai sezonai virsū nākošajai. Mēģinu atrast kaut ko pavasarim, siltākam pavasarim, cerams, ka beidzot tā arī paliks siltāks šogad vasaras sākumam. Vestas, krakli, nu, netik biezas bikses, varbūt šorti, tādas lietas. Ļoti, ļoti ērtu kraklu ar īsajām piedurknēm, bet ar speciālu oderi, kas arī tā tīri pie ķermeņa patīkam sevi. Un vesti, šaušanas vesti, tādai ikdienas vajadzībai, kas nebūs arī, kurā nebūs pārāk karsti. Tie viņi izskatās pabijas, bet patiesībā tāda nemaz nav. I am back. Un ar, kā lai saka, ar divām ādām. Nu, tas mans personīgais viedoklis, lai es teiktu, ka man šitā kamuflāžiņa patiktu. Baigi nē, šitas ir okei, okay, bet šitais tā... Domas dolāt gan jau. Ko es labi piefiksēju zābakiem. Man zābaki ir tiem... kas pa mežu staigāja un atsienas vaļā, vai kā, atloka vaļā tās mēlītes, vai pieloka, šitos nepielocīs vairāk zābakiem. Jā, jā. Šitās vairs nepielocīs, un stiprinājums uztaisīts ir. Divas jēdzīgas sīlēnas šaušanas vestis ar kabatām. Viena. Šī, kas varbūt izskatās mazliet viņa tāda, nu, es negribu teikt, greznāka, smalkāka, ir arī plānāka. Un, nu, es teiktu, ka kabatas un viņa izturība, es nemēģināšu apšaubīt, bet es teiktu, ka otrai vestei droši vien ir stipri izturīgāk, kas arī paskata ziņā ir vienkāršāka, bet es domāju, ka šī ir tādam riktīgam šāvējam, kas daudz šauj un tad bieži tā vesti ir vajadzīga. Pievilcīga jaka, man pašam patīk. Ziemas komplektiņš vispārībā. Džeks izstāstīja baigo triku. Reka var mainīt kažociņu. Varētu teikt tā, jā. No šitā mēs atbrīvojamies. Tātā, o, piepalīdzēt. Ui, vēl viena podziņa. Viltīgi, viltīgi, viltīgi. Un šitas labs vispār. Un tad vairs laikam nebūs tik karsts man vairāk. O! Un tad plānā rudens jaciņa īstenībā kļūst jau. Cilvēkiem, kas taisa Rēgavas vasarā, īstais brīdis braukt uz veikalu šobrīd, iegādāties ziemas apģērbu nākamajā augstajā sezonā. Es sameklēju siltas, elastīgas un ļoti, ļoti ērtas un arī pastiprinātas bikses. Džemperi. Nu, būšu gatavs nākamajā ziemas sezonā.